Īstenojot projektu, kas tiek realizēts pamatojoties uz Madonas novada pašvaldības noslēgto vienošanos ar Centrālo finanšu un līguma aģentūru, būtiski tiek uzlabota mācību vide Madonas valsts ģimnāzijā un pilsētas vidusskolā. Projekta ietvaros paredzēta ergonomiskas mācību vides izveide, jaunu dabas zinātņu un matemātikas kabinetu izveide, reģionālā metodiskā centra izveide, sporta infrastruktūras pārbūve un informācijas un komunikāciju tehnoloģiju risinājumu ieviešana un aprīkojuma iegāde. Šī projekta ietvaros mēs esam tātad jau īstenojuši, vēteka daļēji ir iegādātas informācijas tehnoloģijas apmēram 300 000 apmērā. Jāteic, ka visa projekta ietvaros tieši informācijas tehnoloģijās tiks ieguldīts apmēram 1 000 000. Pašvaldības mērķis ir Madonas novada izglītības infrastruktūras attīstība, lai sekmētu plānoto kompetenču pieejā balstītā vispārējās izglītības satura pakāpenisku ieviešanu. Kā vērtē Madonas pilsētas vidusskolas direktore, jau šobrīd jaušami pirmie pozitīvie rezultāti. Lai gan projekts ir tikai īstenošanas sākumā un ar nepacietību gaidam būvniecību, taču tehnoloģijas jau iepērkam šogad, lai arī tie skolēni, kas šobrīd mācās skolā, viņiem būtu iespēja strādāt ar tehnoloģijām. Protams, mums jau bija neliela pieredze strādāt ar 3D printeriem un esam priecīgi, ka šobrīd tas ir vienagojies ar veselu 3D printeru klasi, kas ļauj daudz efektīvāk strādāt un palīdz mums īstenot arī mūsu jauno dabas zinību projektu. Kā arī jaunā kompetenču pieejas projekta aspektā arī gatavot jau gatavus produktus, bērniem savas idejas realizēt gatavos maketos, tādā veidā attīstot dažādas viņu gan tehnoloģiju pielietošanas, gan jau tādu saistību ar reālo dzīvi. Jauno tehnoloģiju pielietošanu mācību darbā arī interesi visnotaļ pozitīvi vērtē gan skolēni, gan skolotāji. Šobrīd ir labāk mācīties, tāpēc, ka ir visādas tehnoloģijas un stundās ir interesantāk strādāt. Visbiežāk, man liekas, izmantojam sociālajās zinībās un informatikā. Kādreiz likās tas kaut kas, tāds, kad brīnamais, ka kaut kas tāds ir, bet tagad jau pie tā tikai pieras, ka ir visādas tur tehnoloģijas jaunas un neiedomājamies. Tas dod iespējas iepazīt tehnoloģijas no kāda savādāka skatu punkta. Un tā kā es eju 12. Klasē, man tas dod arī vairāk iespējas tā kā izlemt, kur man iet studēt un vai mani vispār tas interesē. Un mūsdienas ir ļoti atkarīgs no tehnoloģijām, jo ar laiku viss kļūst mazāk izmanto tā kā tieši tādas fiziskas lietas, bet vairāk visu, kas ir tehnoloģijās, datoros un visu kaut ko tādu. Man šķiet, tas ir ļoti būtisks, jo uz to arī virzās nākotnē. Visvairāk ieinteresē 3D tehnoloģijas, gan šie 3D printeri, skaneri. Tas ir 3D skaneris, ir kaut kas jauns, gan mums, skolotājiem, gan arī bērniem. Taču es saprotu, ka jums brauc arī palīgā lektori, tie, ka notiek apmācības. Jā, šobrīd notiek mums gan skolotājiem apmācības, gan arī novada skolotājus mēs apmācam ar šīm pašām tehnoloģijām, gan arī bērnus mēs apmācīsim tuvākajā laikā. Jauni datori, planšetes, balsošanas pultis, 3D skeneri, printeri un skārienjūtīgi ekrāni, kas, kā uzsver direktore, daļai aizvieto interaktīvās tāfeles un projektorus. Nenovērtējami ir kvalitāte, ekrāna kvalitāte, attēla kvalitāte, jo tas tiešām uzlabo gan uztveramību skolēniem, gan arī šo iespēju izmantot plašās tehnoloģiju piedāvātās iespējas. Testējam arī dažādas lietas kā virtuālo realitāti un citus mācību materiālus. Šo izvēli vēl neesam izdarījuši, bet esam ceļā uz to. Līdztek uz tam projekta ietvaros iegādātas arī ergonomiskas mēbeles trīsklašu komplektiem, kā arī veiktas citas ar iecerēto būvniecību saistītas aktivitātes. Šobrīd tātad ir veikti jau plānošanas darbi, tātad būvprojekti ir izstrādāti, gan arī veiktas ekspertīzes, un šobrīd tiek strādāts pie tā, lai varētu īstenot iepirkumus būvdarbiem. Rekonstrukcijas darbi būs gan tātad Madonas pilsētas vidusskolas ēkā, kas ir Valdemāra bulvāris 6, gan arī Madonas valsts ģimnāzijas perspektīvajā ēkā, kas ir skolas ielā 10. Jāpiebilst, ka vienošanās ar Centrālo finanšu un līguma aģentūru tika noslēgta šī gada martā. Projekta plānotais īstenošanas termiņš 2023. gada 31. decembris.